Ir? Mhm. Jā, klausies, Ēriks joprojām domā, ka viņš tās pas Ērzels kagrāk. Sapinos. Jā, Ēriks joprojām domā, ka viņš ir tās pats Ērzels kā vecais labais laikos. Jā. Bet patiesībā viņš ir tikai vecs klepers ar gonoreju. Viņš tagad aizgāja uz restorānu ar Brūku un pataisīja mums visus par pilnīgiem muļķiem. Viņa laiks ir pagājis, tagad man ir jākļūst par jauno modas nav īpašnieku. No, lai man jau filmēt. Viss? Nu, kā izskatījās? Nezinu. Kā? Izskatījās to sadalīt no kaut kādiem diviem leņķiem un... Nē, doļu uzfilmēm intervijas ar aktieriem, ķipu es riču, ķipu intervijas, doļu es uzdošu jautājumu. Man kā, ko tu biji apstīties?